Un aizietrams kopā bogāts pie vēla. Kas atkal notika? Tik tikko, ka ieslēdzu šo prātu. Vispār izgāja no spēles, what the fuck? Kāpēc? Kāpēc viņš izgāja ārā? Okay. EA Sports. It's in the game. What the fuck? Es reāli gāju iekšā Ultimate Team. Nu tūliņ sākšu spēli. Reāli, kas ieslēdž to ierakstītāju. Viss. Reāli man izmet ārā no tās spēles. Nu ko, labi, labi. Okay, Marko nosāku Hockey Ultimate Team, okay. Ok. Checking update complete. Ok, ejam iekšā, ejam iekšā. Ok, play online, online seasons. Play game. Continue to game. Oba. Matchmaking, yeah, blah blah blah. For teams is leader, okay. Aiziet, esam gatavi. Team size, what the fuck? Ok, tieši, tieši. Ok, nu ko. Iepriekš ar tāpat izdarīju. Nu, ielādējam un sākam. Ar mums kopā Bugats spēlēm RHL 18. Hockey Ultimate Teams aiziet. Nekas jauns. Nu ko? Hell team pret. What the fuck is, kas tas tāds ir? Nu ko? Aiziet, varam sākt. Chad Johnsons vārtos. Ej nost, nu ko? Pat pirmā spēle. Sākam. Būs grūti, reāli, būs grūti. Wow. Nu ko, laižam uz priekšu. Nē, neizdevās. Iegūt atlaicu šo ripu. 2 minūtes, 2 minūtes, vecī. Nē, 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 tā nu nevar darīt. Ok, wow. Kaut kas jauns tas bija. The fuck, good timings, bet nē. Skills pamāzi, nē. Ai, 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 ai. Laižam. The fuck was that? Iriri. Nu, taču kādam jādabīt arī. Nē, tik un tā pie viņa palika. Nē, tik vienkārši ar nebūs. Aiziet, makinots. Tieši tā, 1-0. Labs sākums. Nav piespēl makinanam. Tā. Ryan's grops. Tieši tā, mani makinots reāli. Ok, Ultimate Team, nu ko? Davai, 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 davai. Sasodīts. Nidēja reiters. Labi, bloķēts metiens. Diezgan tūlu.
Hova. Okej. Power plays. Ajde. Ne, već, no, ne, ne, evo ti gledam kao što moj, pac, ja izmem to power play, sad sad iz... Ne, te, ne, what the fuck? Bejzot, bejzot. Boils. Okej. Naaa. This gun, this gun, oh shit. Tik uzme, da uz papir. Okej, okay, power plays. No ko, 20 minuta spinu je pareo da tako ško spela taj zed. Tupinam 1-0, pa gledam. Hell team. Hell team, vadiva. To je met, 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 rec, ne vijem ste met, laben, hali, no. Izdariš to, kad ne grib, ne vijem smest. Pa vartijem, no ko. Sasuri ispala i cor. Lab Johnson stavar to se pobrinemo. Začan. What the fuck was that? Kao on što pjevalo izvuka. Lab Joyce. Bla bla bla, lažemo spriješ. No, to je bilo, to je bilo. No, Joss, biš, biš kioske. Sada da ripu. Okej, okay, turpinam. Brodzijaks, Brodzijaks, vartos, ne vartos, centra. Labi, ajde. Ma. Kasteno te. Se sudit. Wow. Duminos ne. Iskartiva, lažom. No, Eberle, ne dek. Tijek, prijeri pa stijekam. Oh. Oh. Ej, šis bi smok, tas bi smokra. Sasodit. Iriri, kuripa. No, fuck. Kad mi imam to? Ne, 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 ja mi, ja imam tvoj jedan. Fuck, saks pjes, saks pjes, pretinjeks. Luzo. Ne driksim jam ljudno da s pozicije smesti. Aj, pa cura i jes potekša. What the fuck? Padišem ripu. No, ir. One minute left in the first period. Tekam, ne tekam, tekam, tekam per ripus. Kinoc. To je izgledan lab spela. Trudas. Prednijeks. Mokinoc. Sasudi svoj za do pjespela. Aj. Okej. Kova gribaj tekmet, Alex. Nuko. McDavid, ajze. Garzen. Ova. Sasodic. Vasiljevski su njavartos, nuko, 1-0, now, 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 to
Laik vēl viens. Nejūtos īpaši drošs reāli ar vienu vārtu pārsvaru. Laik vēl viens. Laik vēl viens. Diezgan labi spēlē pretnieks. Spēl neizdodas. Sasodīts. Ui, Johnsons. Pīstam. Sasodīts. Divi minūtes. Nā, jā, divi minūtes. Tieši tā, ļoti labi. Aizie. Winnipeg penalty to number 18 Christian DeBoer. 2 minutes for tripping. Time of the penalty 3 minutes 52 seconds. Aizie. Boils. Sasodīt. Atguvām, atguvām. What the fuck, no kurienes viņš izradās? Kurienes? Kas te notiek? O, labais. Ej, perfekti nospēlēm. Oba, zača. Davai, davai, davai. Bļo, labs metējums. Davai, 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 zača. Lab. Pīstam. Sasodīts, nu tāds vorāčeks, kur viņš vorāčeka tev vēl? Nu, pisās iekšā. Davai, es atvainojos, sasodīts. Oba. Ej, tu nost. Haitons. Wow. What the fuck, vajadzēja dot piespēlē uz tevu, bet kaut kas nesnāca. Ah, divi minūtes. Sasodīs, sasodīs. Tieši nelaikā. Tik labi biekars, tik labi gāja. Ej! No neko. Aizie. Oba. Sasodīts. Oh, fuck. Oh, Johnsons. Ļoti labi, reāli. Es pišku viņu pielaidu pa tūru, reāli, vārtiem. Oba.
Diezgan labi, diezgan labi. Labi, otrais periods arī iet uz beigām 28 sekundes atlikušas. Arī mums kopā Bugats. Paldies, ka tieši šo spēli noaiziet. No fucking hell, nu kā tieši uzmet virsū. Atkinsons. Nē. Ko gaidām trešo periodu, arī jums kaut vēpagats vēl joprojām 1-0, sasodīs diezgan sīvi. Hell team pret. Ne mazāko jāsim pret ko. Oh, fuck. Oh, shit. Fuck, Jones, kur tu ielīdi? Paskaties, kur viņš ielīda? Atkārtiem parādīs. Kaivo, bet tas vēl dzīves. Ok, aiziet. No, va. No, kā un žināja? Šķiet zināms, kas viņam iedod šī. No. What the fuck was that? Ir gar zemi, nav gar zemi. Fucking hell. Koivu. Bot, šis bija tu vakal. Nu, Davids. Nu, davai, nu. Kas te notik? Vispār ne. Ja es būtu uzšāvis, vēl būtu iespējams. Opa, perfekt. Ripa, netiek pie rips. Munkam. No. Pīdīgi ten, kas neizdodas pagaidām. Ej, nos, nu, un, nu! Un nav! Baki nav, tāda iespēja. Nē, sasodīts. Oh, what the fuck? Kā viņš dabūja apakaļ to rip? Boils. Labi. Nav labi. Touch cooks, haidāns. Blablabla. What the fuck, kas notika? Kas notika? Apstājās, spēle apstājās. Kas notiek pie vēl? Kas notiek? The fuck? Nē, zēja bizba. Īstajā brīdī apstājās. Oba. Hey, don't. Labi. Atkinson. Zača. Pastors.
igrača. Last minute of play in the third period. Ok, 55 sekundes atlikušas šajā, nu, what the fuck, noslēdzošajā periodā. Arī jums kopā būgāds, protams, paldies, ka skatāties. Waiting for user. Gaidam for user, hey you. Hey. I finish you. 80. I finish you 89. I finish you. Yeah. Yeah, better take out goalie. Okay, let's go. Fuck. No. What the fuck, how? What the fuck? Blablabla. Viņš saprata, nu what the fuck? Pielika jebana noju. Johnson, what the fuck Johnson darī? Beidz. Tā darī. Johnson, tas tavs. What the fuck? Kas tas pa nekārtībām? Ej tu nost. Johnson. Iesūt, piesūt pie sevim ripu. Tieši tā, viens no lēnums kopā bija bugas pirmā spēle, pirmā uzvara, pārlaimē NHL 18, Hockey Ultimate Team, nu ko? Skatamies, kas notiek, labi, Johnsons nosargāja nosēdējas sausajās, skatamies. Bang. The fuck, what šis bija labs? Tas bija labs, to mēs ierakstīsim. To mēs ierakstīsim, karoči. Hell Team 1, Join Skatam Elite 0. Labi. Labi, dabījām nedaudz naudiņa štuka, jā, ne, pat štuku nedabījām par uzvaru. Ok, jau pirmā uzvara, jā, līdz nākšai divīzē vajadzīgi, 8 punkti. 2 punkti jau ir, nu ko, quit my menu. Labi, pirmā uzvara Hockey Ultimate Team, ļoti labi, nu ko? Play game. Nu ko, ar jums kopā bija bugots, paldies, ka skatījāties Hockey Ultimate Team. Un jā. Atā, tiksimies nākušreiz, čau.